Ienākot zoodārzā, mūs sagaida Kamīls. Šķiet, ka tieši viņš ir visu labiekārtojušanas darbu uzraugs. Turpat blakus šogad zimušais Bronza, kurš noteikti nav bēdīgs par koku zaru zāģēšanu. Bija gadījumi, kad krituši koki tieši aplokos. Arī šeit pie Vikuņam un Gvahnakam viens zārs bija iekritis. Protams, tajā mirkli viņas nobīstas, bet uzreiz nāk klāt un sāk mieloties. No krītošajiem zariem neviens aploku iemītnieks zoodārzā nav cietis. Arī koku zāģēšana dzīvniekiem esot kā papildu izklaide. Visi šie zari tiek doti zoodārza iemītniekiem kā papildu minerālvielas un vitamīni. No nagaiņu dzīvniekiem gandrīz vai visiem garšo, gan kā mīļveidīgiem, visiem alpakam un vikuņam un gvanakam, visiem zirgveidīgiem, visiem briežiem. Aitam, kāzam. Zari nodar arī par spērlietu lauvām, kuras redzami ilgojās pēc cilvēkiem. Taču pieejot tuvāk, redzams, ka mūsu klātbūtne dzīvniekus interesē vairāk nekā tikko noliktie zari. Snieglauzes radītās zaru lūšanas dēļ zoodārzā labiekārtošanas darbus veic jau trešo dienu. Koku stāvoklim seko līdzi. Tiek apsekots, izvērtēti riski, kuri zāri varētu būt jau ielūzuši vai galotnes. Katru gadu tas nenotiek, bet es arī negribētu teikt, ka tas ir ārkārtējs. Tad mēs vienkārši aiztiesām zoodārzu, lai tas nekļūtu par ārkārtēju gadījumu. Plānots, ka zoodārza durvis būs atvērtas jau rīt. Aleksandrs Trauma, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.